Re, viss ēters ir te! Šodien ir svētki, kuri iedvesmo Pasaules operas dienu. Pasaules operas dienas iniciatori ir trīs organizācijas – Opera Europa, Opera Amerika un Opera Latino Amerika. Un 25. oktobrs izvēlēts tādēļ, ka šajā dienā dzimuši pasaules slavenie komponisti Georges Bizet un Johann Strauss. Arī Latvijas nacionālās operas un baleta cilvēki ir laimīgi, ka par spīti pandēmijas daudzajiem ierobežojumiem viņi tomēr var mēģināt. Šodien plānota Pelnrušķītes pirmizrāde – gan pārcelti. Operā viesojās žurnāliste Ilze Strenga. Latvijas Nacionālās operas mākslinieki ir priecīgi, ka mēģinājums tomēr pandēmijas laikā atļāva. Kad Simons Bokanegra mēģinājumos bija laime dziedāt pat ar vizieri. Daudzās nērtības māksliniekiem aizmirstas, un Pasaules operas dienā esam Rosinī Pelnrušķītes mēģinājumā. Pirmizrāde, kad tagad būs novembra beigās. Pirmkārt, tā ir sadarbība ar partneriem, tas ir ļoti svarīgi. Nevis kā tu viens koncertā stāvi un dziedi publikai, bet tieši šeit tu spēlē un notiek tā saspēle un dialogs mūzikā un arī diriģents ir priekšā. Tā kā viss notiek gandrīz vai tā, kā tam vajadzētu būt. Fainais tā izrāde ir tas, ka tā mūzika ir šausmīgi intelektuāla. Viņi ir ļoti gaumīgi un garšīgi uzrakstīti. Labi zināmā pasaka Pelnrušķīte Giacomo Rossini operā pārvērtusies par jauta drāmu pieaugušajiem. Mihails Čuļpājevs ir laimīgs, ka ir iespēja kopā ar kolēģiem gatavot Ramiro lomu. Viņa varonim, lai mantotu teātri no nesen miršā tēva, jāprecas. Barben Dusset, kur uztaisīja tādu Broadway, New Yorka stilā ar spīdošiem virsrakstiem, ar tādu 60. Gadu tādu smaciņu tādu ar ielas tādiem peļķīšiem un dejotāju tādu iespaidiem. Rossini bija ne tikai ēdienu gardētis, bet izsmalcinātība un humora pilnais vieglums komponistam patika arī mūzikā. Mēs gaidām šo sauli, šo dzīvesprieku, šo enerģiju. Šo arī tādu organiku, jo tā ļoti dabīga mūzika, ļoti dabīga balsī, ļoti labi uzrakstīta. Balss peldās šai saules staros. Operas ļaudis ar iespēju mēģināt svin Pasaules operas dienu. Latvijas Nacionālā opera 25. Oktobrī bez maksas piedāvā noskatīties koncerta Operas zvaigžņu vasara video ierakstu ar izciliem solistiem. Tas ir tas brīnums, kā māksla var tomēr cilvēkus ne tikai izglītot vai rast viņiem kaut kādu baudu, bet arī mainīt uz kaut ko labāko. Jūs redzēsiet, mēs šito viegli pariesim cauri un mēs dziedāsim. Es to novēlu visiem saviem kolēģiem, gan baleta māksliniekiem, gan orķestra māksliniekiem, gan visi, kas strādā operā un operas mīlētājus. Visiem es novēlu, turamies, mīlam viens otru, neesam vienaldzīgi, viss būs forši. Strenga, Nonuts Čirkste, Latvijas televīzija.